Mēs esam Mērsragā. Mērsrags ir ciems, kas ir iedibināts Mērsragā. Mērsrags ir lielākais rags Baltijas jūras piekrastē. Un tas ir 99 km no Rīgas un kaut kādi 40 laikam līdz Talsiem. Iesim turismu informācijas centrā, kur ir uzrakstīts Mērsrags, un paskatīsimies, kas te īsti notiek. Arī nesezonā. Labdien! Labdien! Tu Mērsrags. Pie jums angļi baigieši. Sveicināt, man sauc Kaspars. Labdien, Madara! Sveika, Madara. Iesēdīšu te, ja? Droši. Jā. Kas uz sirds? Kā iet? Nesezonā. Sezona beidzās, vai ne? Mums nekad sezona nebeidzās, mums viss notiek. Nekad neapstājās. Nav tā, ka septembris un leiši vairs nebrauc? Nē. Nē. Kā reiz šādā saulainā dienā pastiprināti brauc. Bet cilvēki jau tāpat viņi jau ir noskaņojušies, viņiem jau darbi un viss. Es te skatos, tirgus. Darbs atpūtai nedrīkst traucēt. Tirgus jums ciet? Sestdienu gaida. Sestdienās ir tikai tirgus, jā? Tu šobrīd esi atnācis uz Mērsraga turisma informācijas centru, kurš šeit lepni stāv kopš 12. gadam. Un uzstāsts par līderu līdzekļiem. Un šeit mēs draudzīgi dzīvojam zem viena jumta turisma centrs un valsts vienotais klienta apkalpošanas centrs. Jā. Nu, ko Mērsragā, ko redzēt? Kā būt? Nu, jādodas ir noteikti apskatīt mūsu svarīgākie turisma objekti. Enguras ezers, Mērsraga bāka. Noteikti jāpāriet pāri tiltam, jāievēlās kādu labu vēlēšanās, ja pirmo reizi ies pāri. Bet uz ezeru iet, mēs bijām Raga ciemā, un tas ezers ir tāds, tā kā otrā plānā, jo visi, kas brauc pie jūras, nekad nebrauc uz ezeru. Nu, šeit ir visādi, brauc gan uz ezeru, brauc gan uz kanālu un brauc arī uz jūru. Ir kur izvēlēties. Un kanāls ir tas, kas savieno to ezeru ar jūru, vai ne? Bingo! Bingo! Pasties, kāds ir prātīgs. Jā. Nu labi, tad dosimies un satiks kādu vietējo droši vien. Netīšām, vai ne? Noteikti. Vietēji ir atsaucīgi un draudzīgi. Redzi, osta radās jau tādā laikā, tā kā izrakst šo te kanālu. Šitas ir rakts, jā? Tas ir rakts. Redzi, cara laikā arī bija kaut kādi projekti. Padomā, pirms 180 gadiem bija kaut kāds cara projekts, ar ko atsūtīja vēl cilvēks, kur varēja izrakt kanālu. No Enguras ezera līdz pašai jūrai. Šeit var atbraukt ar laivu, šeit var aiziet kājām gar krastu. Cilvēki brauc ar supiem, atbrauc šeit, atstāja mašīnu un ar supu uz Enguras ezera. Bet tā straume tomēr ir no ezera. Pat labāk nāk no ezera. Pat labāk. Viņi mainās, jā? Ezers uzsilst daudz ātrāk, jo viņš ir sekls, uzsilst, un tas siltais ūdens nāk. Un mēs to izmantojam. Bet pie ezera ir arī kaut kādas ciemi vai kaut kādas mājas? Ezers ir liels. Ezerā kaut kur teritorija 25,000 kvadrātkilometru. Ļoti liela daļa no šī ezera atrodas Mērsraga pagasta teritorijā. Un tad ir tur pa ezeru arī dzīvot? Mēs dosimies pie ezera. Davai, jā, laižam. Bet ne ar supiem, bet braucam ar mašīnu. Tā, mēs esam pie Enguras ezera. Tur esot kaut kāda labirinti, mozaīkas vai kas? Jā, īstenībā mēs neesam pie tās vietas, kur kanāls ietek. Bet mēs esam mazliet nostāk, jo mums ir doma paskatīties uz šo mozaīku no augšas. Vienlaicīgi tā mozaīka kalpo arī kā putnu salas, jo redzi, Enguras ezerā liksdo 187 putnu sugas. Nu, atsakot, skaties tam. Tai mozaīkai vajadzētu būt tur, bet pat cik niedres izauguši ļoti garas dotā brīdī, tad mēs viņu praktiski neredzam no šīs vietas. Tam tornim vajadzētu būt divreiz, varbūt vēl augstākam. Tad mēs varētu saskatīt. Un šitās visas trasītes ir uztaisītas tā kā, ar ekskavatoriem, ja? Jā, ar tehniku tikai rokām. Un viņas ir palikušas salas. Tur var braukt, tur arī rīko sacensības.
ar supiem, ar komandām. Un tur var braukt uz veselu dienu. Ja? Miedraks iebrauc, tad nemaz ātrāk par dienu netiec ārā. Viens sups jāņem līdz ar pārtiku un ūdeni. Nu, redzi, Engūras ezeru tu tagad esi redzējis. Jā. No šejienes jau sākās visi tie. Nu, tās nepatikšanas arī nemieri pat sākās tad, kad izraka kanālu. Engūras ezeras līmenis pazeminājās par 2 metriem. Nu, citur mazāk, citur kā. Bet, zini, kāda bija galvenā doma? Iegūt papildus lauksaimnieciskās zemes. Tādā laikā, cara laikā. Te jau apkārt dzīvoja baroni un mužnieki, kuri cerēja, no viņiem tagad pieaugs zemes platības un tā tālāk. Bet zemnieki ieraudzīja, ka ezers atkāpjās, un tur sāk augt trekni zāli. Un likums bija tāds, mužniekiem piederēja zeme līdz ūdenim. Bet tad, kad ūdens atkāpās, tad tā zeme vairs nebija nevienam. Un viņi sāk pļaut sienu, jo tādā laikā viss bija apsaimniekots, viss bija izpļauts. Zemniekiem bija govs un bija jāuztur savas ģimenes. Un beigās radās, mužnieki par to iebilda, un beigās radās saucamais siena dumpis, kad mužnieki gribēja aizliegt zemniekiem šeit pļaut sienu ap ezeru. Un padomāt, tad, kad izpļāva sienu, tad nekas neaizauga. Nebija tāda krūma, nebija tik daudz savas niedras un nekā. Jā. Un bija nemieri. 1888. gadā. Bet tas nekas, mēs tagad brauksim uz Bāku. Jā. Tur būs vēl interesantāk. Nu, redzi, 1875. gadā celta Bāka. Franču kompānija sakniedēja, tu redzi, sakniedēja šīs te ar karsto kniedēšanu kniedes, vēl dažs skrūvs ir ieskrūvēts, un sākotnēji izveidoja dzelzs konstrukciju. Bet Pirmā pasaules kara laikā gāja visādi kari garām, un vācieši ar lielgabaliem no jūras sašauta Bāku. Bāka palika šķība, un tad nācās atjaunot, un 1922. gadā viņi atjaunoja ar tādiem betona pīlāriem, ko tu jau redzēji pa ceļam, un tā metāla daļa ar to gaismas māju palika vesela, un to izmantoja joprojām. Tā ir mūsu francūzietis. No Parīzes. Frančiem bija biznesa. Uz Ņujorku aizsūtīja to brīvības statuju, tad šitas no bleķa, kas paliek pāri. Tie paši franči inženieri, kas taisa Eiffeltoni. Tas viss to cara valdība izdarīja. Labi? Paldies, Gunter. Jā. Ļoti jauki bija. Mēs te laižamies lejā un laižam tālāk uz Kalteni. O, kā tur skan! Tas, kad var dziedāt! Te burvīga pludmale. Pludmale tā kā smiltiņas nav, bet putni te dzīvo. Un šeit ir nenormāla krūta vieta. Kas to izdomāja biblioteku uzbūvēt kāpās? To var tikai kaltenieši vai kaltēnieši. Burinieki. Ir arī kaut kāds muzejs droši vien. Aiziet? Mēs atrodamies Rojas jūras zvejniecības muzeja filiālē Kaltenes klubs. Tālūk. Kaltenes klubs te ir bijis no 50. gadiem. Mājai vispār ir varena vēsture. Šī ir Nogales barona vasarnīca. Tad te bija skola. Tad piebūvēja to daļiņu klāt, un no tā laika, no 50. gadiem ir klubs un biblioteka. Tad mēs jaunajos laikos, 92. atkal atguvām skoliņu. Bija 13 gadus, pirmās 4 klasītes bija. Tad bija tāds periods, kad beidzās bērnu vairs nebija tik daudz, brauca uz Roju un mājas kuma. No ārpuses gāja postā, jā, un tad beidzot caur projektiem, 2 projektiem, mēs esam tādi ļoti skaisti, kādi šodien esam sakārtoti, tiešām prieks, tā kā šie projekti bija par kultūras mantojumu, tad arī izveidoja šeit muzeja filiāli. Zālē mēs mainām izstādes, pašlaik mums ir Tukumnieka, Viļņa Reguta foto izstāde, lūk, un te ir nedaudz stāsts par Kalteni. Un pašlaik top stāsts par buriniekiem, jo mūsu Kurzemes krastā posmā no Mērsraga līdz Kolkai uzbūvēja ap 200
30 burinieku, 2 un 3 mastu, tādi, kuri šķērsoja arī pasaules okeānu, pārvadāja visdažādākās kravas, un tā mums būs oktobrī arī šeit jauna ekspozīcija. Un šeit var iepazīties ar tām lietām, ar ko izmantoja savā darbā zvejnieki, kuģotāji, zivju apstrādātāji. Protams, tā ir viena maza daļa no Rojas muzeja krājuma, un tā kā krājums ar vienu tomēr pieaug, un šeit bija tā vietiņa, kur varēja mazliet izvietot, un tad ir arī var apskatīties. Bet šis jau ir tā kā pieejams cilvēkiem. Šis ir pieejams, viņi nāk kopā ar mani, un es viņiem izstāstu, jālūk makšķerniekiem. Te mums bija izstāde, kurā vīri, tātad makšķernieku izstāde, paskaties, šodien maksājot 1000, bet sauktajā padomu laikā tātad visu veču paši izgatavoja un darīja. Ne tikai mēs lepojamies ar burinieku būvu, bet Kaltenē bija arī jau Dambekalna kungam bija zivju apstrādes rūpnīca. Skaists nosaukums. Tās Latvijas. Ķilavas bauda, jā. Tas ir tās Latvijas laikā, un šī te darbnīca bija apmēram tur, kur tagad ir Gaļa mols, jā. Nenormāli krūts klubs. Nezinu, vai klubs, bet, muzejs, biblioteka. Bet mums jāšau tālāk uz Roju. Esot tikai 6 kilometri, var aiziet ar kājām. Aiziet? Rojā man vienmēr ir mulsinājis tas krustojums. Tu brauc gar jūru, tu zini, ka labajā pusē ir jūra, bet uzreiz ir pagrieziens pa labi. Un šitas tilts man vienmēr ir licies, ka tas tilts pāri jūrai. Bet tā nemaz nav, tas ir Roja, jūra paliek tajā pusē. Smulkais saulrietis, jā. Un kapuļs, jā, es ir piesards kā kafija uz vakaru, vai ne? Labdien! Labdien! Lūdzu, jūsu kafija! Šitā te ir vienmēr, kad nāc no tilta, tad uzreiz lūdzu jūsu kafiju. Kaspars? Jāris. Alise, prieks iepazīties. Jā. Jums ir supi, laivas, jā? Supi, laivas, katamarāns, jā, 2 kādi momenti ir, jā. Makšķerēšana, jā? Makšķerēšana jau individuāli, ja kāds grib var paņemt līdzi, protams, pats, jā. Jūs to laivu, nogādājat arī man tur, ja es no turienes gribu? Jā, tieši tā. Mums ir pieejams, tagad 2 distancītes, viena īsāka, tur kāds 2-3 stundiņas braukt, un viena ir kaut kādām 5-6 stundām. Un šitā te es varu paņemt arī un aizbraukt līdz jūrai? Teoretiski, jā. Jā? Teoretiski, jā. Nav policija kaut kāda? Nē, it kā ostai, mēs ikdienā nelaižam tā cauri, bet teoretiski var izbraukt. Mums ir pasākumi, kur mēs braucam. Bet tad mēs braucam organizēti līdzi. Jā, un tas ir organizētā. Tad mēs braucam cauri ostai, tā kā, piemēram, Saulgriežos mums ir pasākums jau tradicionāli, jau bija 7. gads, jā, bija, kad Jāņu, tā kā, vasaras Saulgriežos, nevis tieši Jāņu rītā, bet tieši īsākajā naktī mēs braucam jūrā sagaidīt saulēku, un tad atpakaļ šeit. Jā. Jauki. Jā, mums ir ļoti paveicies ar estrādi, kur teju katru nedēļas nokalu notiek kāds pasaukums. Jā, tā droši brauciet, apskatiet, jā. Aiziet! Nav ieeja. Uzbūvējuši ir ļoti skaista estrāde, bet darbojās laikam tikai piekdienās un sestdienās. Laidīsim uz ģipkas balto kāpu, tas točni vaļā. Tā, pa ceļam ieskrējām baltajā kāpā. Pūrciema baltā kāpa. Tā, taisiet screenshotu, hop, un ejam tālāk. Reku jau ir baltā kāpa. Nav tik tālu nemaz jāiet. Glīti. Un tur ir vēl viena kāpa, bet tev jābrauc pašam un jānāk pa šejienu staigāt. Es tikmēr eju paskatīties, tu tikmēr ieliec laiku. Maziem burtiņiem rakstīts veseli ēduši, kad ar kājām iet var izlasīt pilnīgi. Aiziet, paskatīsies, kas tur ir. Kāds te visāds šteulīts.
Tu pats esi mednieks, ja? Jā. Mednieks, kas dzīvo pie jūras, un tagad zvejnieks, kas dzīvot kaut kur mežā. Nu, zvejniekam mežā būtu droši vien grūtāk dzīvot, jo tur jau te vispār nav kur zvejot, vai ne, bet kā mums jau te mežu ir apsties, nu vispār, brieži bauro 100 metru no žoga, nu. Forši. Jā. Nu, burgeri? Burgeri, jā, nu mums ir burgeris, mēs cepam uz dzīves uguns, tur fonā deg uguns, un tiek ceps uz tādas čuguna pannas, apakšā ir dzīva uguns. Mēs taisām viņas no briežu gaļas, tikai no briežu gaļas. Jā, nu, jā, loģiski. Vienkārši un elementāri. Ne? Vienreiz man viens prasa, tev droši vien arī pašam ir baigi interesanti, nu tā cepšana. Es saku, jā, pirmos 5000 reizes bija baigi interesanti, pēc tam kļuva bišķi neinteresanti. Uzreiz bija šitā recepte gatava? Vai pirmie no 5000 burgeriem bija citādāk? Nē, šito te risinājumu mēs uztaisījām samērā jau uzreiz pašā sākumā. Ja tas ir burgeris, kurš uz tevi sarunājās, reku viņam ir acis, reku ir mēle. Burvīgi, pat tā. Jā. Tā kā, ja, teiksim, cilvēks jūtās saguris un vientuļš, viņš var paņemt tāliņu un parunāties ar burgeri. Kur ir runājošais burgeris? Halo! Tagad viņš strādās manā vietā, nākošo raidījumu vadīs burgeri. Nu, ko? Kā iet? Kā iet? Labi, ar viņu es parunāšu vēlāk, bet riktīgi forša diena. Riktīgi... Man arī vien vairāk pārsteidz tas, kad visos šajos piejūras ciemos dzīvība ir ne tikai pludmalē, bet arī kaut kur citur cilvēki dzīvo, cilvēki kaut ko dara, rosās un dzīvojās.